Laikā, kad daudz viet Latvijā skolas tiek slēgtas vai reorganizētas, Andreja Glīša Ļaudonas vidusskolā par skolēnu skaitu un inovāciju trūkumu nesūdzas. Līdztekus šobrīd notiekošajā mācību darba un interešu izglītības aktivitātēm ar jauno mācību gadu skola piedāvās vairākas jaunas iespējas, tostarp valsts aizsardzības mācību pilotprojektā 10. Un 11. Klases skolēniem. Vienu dienu mēnesī skolēni būs aizņemti ar šo mācību visu dienu. 8 stundas viņi darbosies gan praktiski, gan ārā apstākļos, gan teorētiskas nodarbības klasē. Un pārējā laikā tātad viņiem būs arī nometnes, kur viņi pilnveidos savu fizisko sagatavotību. Arī par patriotisko audzināšanu tiks domāts un noteikti uzsvērt, ka šī valsts aizsardzības mācība ir ļoti aktuāla jaunatnes vidū. Šī programma ir ļoti interesanta, jo tur ir gan Latvijas vēsture, gan no sporta, pieņemsim, orientēšanās, gan arī ieroča apmācība, gan arī tieši militārā un, iespējams, arī kaujas apmācība dabā un poligonā un arī, protams, vasaras nometnes. Nu, tas būtu tāds loģisks turpinājums jaunsardzē, jo jaunsargi mums darbojās skola arī pašlaik un tāda ļoti laba iespēja turpmāk mūsu skolas absolventiem turpināt militāro karjeru. Kaus ir direktors, domājot par vidusskolas statusa saglabāšanu arī turpmāk, jāakcentē nevien skolēnu skaits un labi mācību rezultāti, bet arī skolas piedāvātās iespējas. Līdz ar to iecerēts licencēt volejbola programmu, kas līdz šim veiksmīgi realizēta interešu izglītībā. Ļoti labi sasniegumi mūsu skolas skolēniem gan novada skolēnu spartakiādē, vasaras sporta spēlēs, labākie vidusskolēni šodien spēlē Madonas un trenējas Madonas novada komandā, kura šajā gadā startē entuziastu līgā. Ļaudonas vidusskolas meitenes izcīnīja godpilno trešo vietu Madonas novada čempionātā sievietēm. Un, protams, ka mēs gribētu, lai šie panākumi, kuri ir sasniegti ar pulciņu darbību interešu izglītībā, noteikti tiktu vēl uzlaboti. Kaus ir Guntis Lazda, tā būs iespēja piesaistīt skolai sportot gribētājus nevien novada, bet visas republikas mērogā. Ja šī programma tiek skolā akreditēta, tad attiecīgā klašu grupā, klašu mācību treniņu grupā, pieņems mācību sākuma sagatavošanas mācību treniņu grupā, mums ir noteikts skaits otro, trešo klašu skolēnu, kuri tad šajā mācību grupā papildus sporta stundām un, protams, atstājot pirmo prioritāti labas sasniegumus mācībās, bet viņi jau savukārt 6 stundas nedēļā nodarbosies konkrēti ar volejbolu. Kā informē skolas vadība jau šobrīd? Ļaudonas vidusskolai nav bažas par varbūtību nenokomplektēt 10. Vai 1. Klasi. Potenciālo skolēnu skaits ir pietiekoši ar tendenci pieaugt. Šeit savu lomu spēlē gan pagasta teritorijā esošais bērndārs, pamatskola un vidusskola, kas nodrošina izglītības pēctecību, gan skolas un pagasta pārvaldes ieinteresētība izglītības iestāžu kvalitātes pilnveidē. Tā kā lielā konkurence Latvijā starp skolām saglabājās, mēs arī gribam palikt no moderni, mūsdienīgi un piedāvāt skolēniem, kur nākt mācīties un šīs programmas, ko mēs piedāvāsim, gan sporta volejbola programma, gan valsts aizsardzības mācība, ir, domāju, ka ļoti interesanti un nākotnē ar jauniešiem noderīga. Tāpat mēs piedāvājam arī internātu, ēdināšanu, 3 reizes dienā aizvest, atvest tos, kuri netiek uz skolu ar sabiedrisko transportu, lai arī tiem, kuri vēlās, varbūt ne pilsētā mācīties, bet lauku skolā, tad šī skola būtu pietiekami interesanta. Līdztekus izmaiņām izglītības programmā energoefektivitātes nolūkā paredzēta arī skolas ēkas siltināšana. Jāpiebilst, ka šobrīd skolā mācās
piedalās nepilni 200 audzēkņu, ko ļaudonieši dēvē par vienu no sava pagasta lielākajām vērtībām. Noteikti var lepoties ar jauniešu aktivitāti un iesaistīšanos dažādās lietās. Fonā mums šobrīd tiek aktīvi spēlēts futbols, tāpat volejbols, basketbols ir ļoti, ļoti pieprasīti sporta veidi. Mums ir lejā šautuve, kurā jau minētie jaunsargi un valsts aizsardzības mācība varēs apgūt dažādas lietas. Skolnieki iesaistās gan amatieru teātros, gan dejās, gan dziedāšanā. Un tas liecina par to, ka arī laukos ir ko darīt, bet to var darīt tādā lielākā mierā un lielākā tādā harmonijā un svaigā gaisā. Šis apgalvojums no Artūra skan ar pārliecību, jo arī pats, neraugoties uz veiksmīgu karjeru Rīgā, lēmis par labu laukiem un atgriezies savā dzimtajā Ļaudones pusē. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.